Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027 konkursa pieteikumu izstrādes darba grupa turpina aktīvu darbību. Jau ir saņemta pilsētas kultūras piedāvājuma aptaujas rezultāti, notiek aktīvs dialogs par sadarbību ar reģionu pašvaldībām, tiek organizēti tematiskie tiešsaistes pasākumi ekspertiem un visām ieinteresētām personām. Vērojama iedzīvotāju un organizāciju liela atsaucība, kas nozīmē, ka Daugavpilī ir labas izredzes iegūt šo prestižo titulu. Anketēšana par Daugavpils kultūras piedāvājumu beidzās 15. februārī, un tagad dati tiek apkopoti. Detalizētu prezentāciju par šīs aptaujas rezultātiem sagatavos līdz 1. martam. Tajā pašā laikā domas vietnē līdz 28. februārim ir iespējams aizpildīt vēl vienu svarīgu anketu, kurā ik viens var padalīties ar savu ideju, kas potenciāli varētu būt iekļauta Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā. Šajās aptaujās iegūtie dati tiks izmantot arī Daugavpils kultūras attīstības programmas 2021-2027 izstrādē. Tuvākais pasākums, kas būs veltīts Eiropas kultūras galvaspilsētas pieteikuma izstrādē, notiks radošās darbnīcas formātā ar programmas koncepcijas autori un režisori Kristu Burāni 18. Februārī 2015. Reģistrācija šim pasākumam ir pagarināta līdz 4. Rītam 2010. Piektdien 19. Februārī notiks vēl viens tiešsaistes pasākums – Nākotnes pilsētas spēle radoši risinājumi Daugavpils radošo kvartālu attīstībai, kas tiks veltīta Daugavpils cietokšņa un Saules ielas attīstības potenciālam. Šīs plānošanas spēles rezultāti būs pieejami 26. Februārī, iepriekš sazinoties ar darba grupas koordinatori. Atgādinām, ka līdztekus Daugavpils pilsētai cīņā par Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027 titulu no Latvijas iesaistījās arī Cēsis, Valmiera, Jelgava, Jēkabpils, Jūrmala, Kuldīga, Liepāja un Ogre. Katrai no šīm pilsētām būs jāiesniedz detalizēts pieteikums līdz šī gada jūnija sākuma. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.